Re, viss ēters ir te! Meža nozares pārstāvi ne tikai no Latvijas šodien sanāks kopā, lai spriestu par Latvijas meža nozares attīstību un runātu par iespējām un izaicinājumiem, ar ko turpmākajos gados nāksies saskarties meža nozarē. Un šobrīd esam sazvanījuši konferences organizatoru biedrības Zaļās mājas valdes locekli Kristapu Cepli. Labrīt! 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 Vides aizstāvi bieži norāda, ka mežu ciršanas apjomi Latvijā ir par lielu, turklāt sevišķi postošu vidē ir mozaīka veida biotopi. Kas rodas, kad kailcirtas ir nelielas, izūd lielie vienlaidu mežu masīvi. Vai šī ir, jūsuprāt, galvenā problēma vai ir vēl kādas citas, par ko jūs šodien plānojat runāt? Mēs šodien, principā, plānojam runāt par kopējo mežu attīstību kā tādu, jo mēs esam uzveicinājuši, ka jūs minējāt Skandināvijas valsts pārstāvis, un mēs zinām, es domāju, ka Latvijā lielākā daļa cilvēku ir pārliecināti, ka Skandināvijā Meža nozaras attīstība ir viens no tādiem etaloniem, kāds varētu notikties, un viņi to dara ļoti labi, un arī mēs vēlamies no viņiem gūt pieredzi. Un es to, ko jūs minējāt par tām vides aizstāv pārmetumiem, es nedomāju, ka mums ir pārmērīga ciršana Latvijā, jo, ja mēs skatāmies uz datiem, kurus, teiksim, veids aprēķins veikts meža zinātnes institūts Silova, tad mēs viennozīmīgi cērtam stipri mazāk nekā mums pieaugi gadu tā kopējā meža krāja. Tāpēc es domāju, ka nav pamata bažām par to, ka kaut kas slikts var notikt mūsu mežiem. Tas, ka nav pamata bažām, tās ir labas ziņas, bet sakiet, vai tās mežsaimniecības metodes, kas šobrīd tiek izmantotas mūsu valstī, vai tās ir mūsdienīgas? Tās viennozīmīgi ir mūsdienīgas, un es esmu pārliecināts, ka īpaši pēc šīs konferences ir arī vēl mūsdienīgāks, ja, jo tas, kā mēs apsaimniekojām mežu pirms 100 gadiem, šobrīd viennozīmīgi ir mainījies, un ne tikai tāpēc, ka mums parādījusies varbūt motorizēti līdzekļi, ar kuriem mēs strādājam mežā, mēs vairs neejam ar cirvi, tā kā to darīja varbūt agrāk, bet mums ir mainījušās arī tehnoloģijas, mums ir mainījušies stādi, mums ir, teiksim, daudz atraudzīgāki koki, kas tagad aug, un arī klimata izmaiņas ir savu atstājušas. Tāpēc ir ļoti svarīgi neatpalikt sekot līdzi pasaules tendencēm un sekot līdzi tiem, kas ir viennozīmīgi viena no līderiem šajā jomā. Un kādas tad ir tās galvenās nākotnes tendences? Kā tad mainīsies meža saimniecība jūsuprāt Latvijā? Es domāju, ka teiksim, šis jautājums nebūs tā vienā dienā izrunājums, bet meža saimniecība mums ir jāapzinās, ka mežs tas ir mūsu viens no galvenajiem dabas resursiem. Būtībā tā ir zeme, uz kura kas aug, un tā kā mums vairāk nekā pusa teritorijas ir meža, tad mums būtu jāiemācās un arī sabiedrībai jāakceptē, ka saimnieciskais mežs tas ir resursu ieguve. Mums ir ļoti liels platības Latvijā, kas ir aizsargājumās meža platības, kuras viennozīmīgi neviens neaiztiek un neplāno aiztikt. Tā kā saimniecisko mežu. Līdz ar to cilvēkiem ir jāapzinās tā, kā to ir izdarījuši Skandināvijas valstīs, ka mežs, jā, mežs ir skaists, jā, mežs arī tiks cirsts un jā, mežs tiks atjaunots.